Šodien būs brīvdiena mums, tāpēc ejam uz brokastīm un sāku uzfilmēt hotelu, kurā dzīvojam Čingrajā. Ļoti interesants noformējums. Good morning! Good morning! Parādīšu, kā šeit izskatās. Vēl viena atpūtas zona. Bet numuriņā iekšā ir tādas lietas, kuras es neesmu redzējusi. Šeit ļoti smieklīgi no rītiem parasti sēž baloži. Lūk, ko es teicu. Daži labi pieņem vannu. Tā te katru rītu notiek. Katrā podā pa balodim. Tur ir ūdenskritums, tur ir vesela vanna. Jā, tur reāli ir spā centrs. Kafejnīca nē, bet kaut kas te ir bijis. Un ir tāda lieta, ka vienmēr, kad tu tuvojies durvīm, šis cilvēks, kas sēž ārā, uzreiz lec kājās, vēr durvis vaļā. Visu laiku ļoti grib durvis atvērt un reizēm kļūst nērti, tāpēc, ka tu vienkārši saproti, ka tev jāiet, jo viņš 5 reizes jau ir pielietis atskrējis. Un good morning! Un tāds noformējums te. Nu, iesim iekšā un pēc tam, kad beigsim, mēs tos filmēsim. Griezt man ļoti patika. Good morning! Jums uzreiz šeit gatavo speciālo omleti, bet vēl es gribēju parādīt jums īpašu viņu teju, kas tiek vārīta ar pienu un ar kondensēto pienu. Jūs prasat, un šeit ir viņu kafija un teja. Teja ļoti garšīga. Man jau aizdoms, ka tā ir kaut kāda vecā laika ēka, jo ir 3 līmeņu griesti. Tā izskatās zāle. Nu, griesti ir ļoti interesanti. Pēc tam parādīšu numuriņu. Tie interesantie slēdži. Lai jūs redzat, cik dīvaina sajūta. Un šis 3 līmeņu griesti. Sajūta, it kā tu būtu filmā. Tā šeit izskatās. Sajūta tik tiešām it kā es būtu kaut kādā filmā. Ļoti interesanti šie kogriezumi. Redziet, augšā tāda interesanta nefilmēšu darbinieti, lai viņi kapunga. Šādi izskatās zāle. Un tur pa to ieliņu tālāk ir nakts tirdziņš. Don't disturb. Un jūs nospiežat zaļo. Tad, protams, numuriņš nav skaisti savākts kā parasti. Bet šeit arī ir kogriezumi, lampas. Lūk, gulta, skapīša un skatieties šo. Vai jūs vispār kaut ko tādu varat iedomāties? Šits ir air kondicionieris. Šīs pogas mēs slēdzam visu pēc kārtas, kaut kāds radio pulvers. Un manā pusē ir šāda lampiņa. Nu, kāds ir atstājis, lai es te kaut ko palasu. Tā, kas vēl ir galds, televizors, šeit iekšā ir leduskapis. Mūsu bagāža tik maz, ka mēs skapī pat neko neliekam. Un kas man vēl pārsteidz,
Šeit ir tāds panelīts, kur var ieslēgt. Kas man vēl pārsteidz, ka kaut kur vēl bija šāds krāns. Ka vans istaba duša, nekas te tāds īpašs nav ko redzēt. Un skats pa logu. Interesanti viņiem, ka aizkar ir magnētiem, kas aizlīmējās ciet. Savelc kopā, viņiem rekur ir kaut kā 2 veidi. Un tādu. Un šeit ir, kura vakar no rīta gāja, daudzīja un drībināja bumbas. Tie bērni tajās ķīniešu maskās. Šodien patīkams laiks. Visiem jauku dienu. Gājām garām un ieraudzījām. Tā tad ir aizemiešu masāža ar šādiem ārstnieciskiem spilventiņiem. Jūs izvēlaties zāļu sajaukumu. Tas viss tiek ietīts maisiņā, karsēts. Jūs ņemat pēc smaržām, izbaudat. Un tad ar tām karstajiem maisiņiem uz jūsu sāpīgām vietām, locītavām tiek sildīts. Un šāds noformējums iekšā. Un visi pirms tam novelk kurpes un atstāja ārpusē. Un interesanti ir tas, ka arī slimnīcās, aptiekās visur tiek atstāts ārpusē kurpes. Neviens medicīnas iestādē neiet iekšā ar kurpēm. Tas ir tāds interesants fakts. Šī visa iela principā ir ar masāžām, tāpēc, ka mēs šeit neesam bijuši. Un ejam meklēt autoostu, lai varētu saprast, kā mēs varam dabūt biļetes, un mēs rītā braucam prom. Kafejnīca, kur pilns ar kaķiem. Wow, kāds tīģerītis. Wow. Nu, tur ir viņi daudz, bet mums ir jāiet. Dažādas šķirnes. Nu, šits jau ir labdieniņ. Šitas ir tas, man brālis zina, kā sauc šo aizmirst, no skaistuļa. Briest kaut kāda savstarpējā neapmierinātība. Vismaz kaķi te. Viņš tagad nesaprot, ko es no viņa, un ko tu no mans gribi. Nu, ķau. Vai kāds gepardiņš? Tu vispār nesaproti. Parasti izdzer tējumu un glaudu tā, kaut ko te bāžās virsū. Labi, dodamies tālāk. Čau! Ienācām autoostām. Darbinieci saprata, ka nesaprot angliski, bet es par kaut ko citu. Pienāca klāt mums puisis un pateica visu. Šī ir autoosta. Cilvēks sēž gaida autobusu, tur ir autobus. Un šādi izskaties autoosta. Pienāca klāt puisis un viņš saprata, ko es runāju angliski, darbinieci neko. Mans angļu valodas zināšanas nav ļoti spīdošas. Sēž tā, lai jūs redzat, jūs ir krāsojumi ir no abām pusēm. Šeit mēs ienācām. Un puisis viss man pateica, kad es saprotu, ko tu gribi, bet viņi nesaprot, ko tu gribi, un tu vari nopirkt šeit. Var samaksāt skaidrā naudā, kaut gan darbinietis teica, ka tas ir online jādara. Ja jūs kādreiz brauciet, nemocaties online, aiziet, nosauciet, beigās viņš man pateica, aiziet, nosauciet galapunktu un darbinieks visu jums izdarīs. Un paņemiet biļetes. Online vēl ir tāda lieta, kad es saspiedu, nepareizi kaut ko nospiedu, un beigās man sanāca cena 570. Un kļūda bija tāda, kad bija mazs ķeksīts un es nospiedu ar apdrošināšanu, kurš ir 36, bet ja jūs gribat izskaitīt, kas cik maksā, tad tas ir 27,7. Tātad, ar kursiem es nerunāšu, tagad tur ir baigs sarežģīt jums izstāstīt būs. Tātad 10 bāti ir 27 kapeikas, nevis 36. Un mēs nopirkām šeit biļetes, ja pirms tam es pati mocījos un būtu maksājis 570. Tas ir 4 stundu brauciens līdz nākamajai pilsētai. Tad darbinieci man sauc summu, un es trīsreiz nevaru saprast, ko viņi tur saka. Man 392 cilvēkiem 4 stundu brauciens VIP autobusā, kur ir iekšā tolete. Un it kā tas autobus kaut kur arī ekspress skaitās, apstāsies un
Taisīs pauzi, protams, ka viņiem ēst vajag visiem. Un varēs pauzīt uztaisīt. Nu tā šeit izskatās, lēnām jums izstāstīja. Vienkārša autoosta. Rīt būs piedzīvojums. Pīzejas ārā ir gleznas, es lēnām paiešu. Šeit vēl ir ziedošie dārzi. Jābrauc bija skatīties, nu mums diemžēl nepietiek laiks. Un nu, tas izskatās aptuveni šādi. Ziedošie dārzi ar ūdenskritumiem, viss izgaismots. Un tā tālāk. Kap un kā, un mums laiks tam nepietiek. Virzīmies tālāk, ir daudz kas cits, ko skatīties. Iznācām ārā no autoostas un no ārpus autoostas ir šādi. Tātad vakardienas pasākums, kur mēs bijām. Tālāk iet. Vai jūs redzat? Šeit arī nepaspējām aizbraukt, saucās Zelta trīsstūris. Tātad tu stāvi taizemē vienā punktā un savienojās, šeit stāvi savienojās Mjama un Laus. Saucās Zelta trīsstūris. Uz turien mēs arī neuzspējām. Aiziešu atpakaļ, tūlīt tās te mašīnas brauc. Un no tālu, un tāpēc, ka glēzni ir pa visu sienu. Kaut kur tā izskatās autoostas siena. Nu, šo jau jūs varētu atpazīt. Tālāk šie melnā māja, jā, kur bija muzejs, šis super mākslinieks, tātad Buda 26 stāvu, kur ir pastaiga zīloņiem, zīloņu ferma arī bija. Ziloņi arī būs šī majā, tāpēc mēs principā skatāmies visu to, kas nebūs citur. Nu tā, īsumā tā. Man aizdoms, ka tā ir pastkastīte. QR kods augšā. Īsti nesaprotu, kas tas ir. Ienācām tādā tirdziņā un prasam, vai kur banāni labāk. Viņi saka šitie. Viņi saka 40 baht. Es saku, nu tur ir bišķi pa daudz. Vai mums nevar pārdot 3? Viņi tā sāk smieties. Viņi saka, nu es pusi jums nogriezīšu. Un šeit droši vien maksā kaut kāds 27 kapeikas, ja? Tātad 10 baht bija 27 kapeikas. Paskatiet, kāds laims. Cik liels. Cik viņš maksā 40 kilograms vai gabals, nezinu. Kaut kādi pipari. Un mēs vienkārši ienācām šeit, tāpēc, ka šeit ir lauksaimniecības produkcija. Un ārpusē, protams, dārgāk. Kā cilvēks vienkārši diendus, banāni. Un kas te vēl ir? Kaut kāda salduma. Tā, iziesim cauri. Ziedī, lūk, kā viņi to dara, virtenēs. Mēs iziesim otrā galā un tādā ieņē kaut kur te izlīdām, nezinu, neviens neko necep man te, ko tad atlīdam. Un tūlītās parādīšu, lūk, ir tie ziedojumi tam. Un kā tas izskatās. Šeit rozes interesanti tāda maisiņa galā. Kaut kādas lapas. Tas ir ziedojumiem. Ziedojumiem, ceremonijām. Jā, un mums jātiek ir pāri. Un ārpusē pārdo griestus. Mēs nopirkām negriestus. Nāc, mums nav. Paģi v kuhņu sprosit nošu. Tam kodā kušaļi. Un skatieties šie lotus ziedi. Tas ir ceremonijām, kas ir ar viņiem.
Nu, cenas jūs redzējāt, vienkārši šeit visi kilogramos. Mango, mums ir mango zaļie, dzeltenie ir, nu es nevaru aprakstīt to garšu, jā, vistas, protams, visu viņu cepa taisa. Vienkārši atvadamies no šīs pilsētas Zemenes. Es vakar vienu dienu gribēju ņemt, un tādas sarkanas, kā mēs ēdam, es skatos viņu atveru vienkārši un izlidinu visu ārā. Es tādas ēdu, šeit tādas izmet, un viņai tās puszaļās. Šādas sagriezt cauprus jūs varat nopirkt, bet es aizmirstu, cik viņi maksāja. 20 ananās, gatavs uzreiz uz vietas samals, vai arī jums iedos tādu līdzi. Pārsakot, kā es teicu, katrs dara savu. Lūk, avokādo. Kā jums avokādo? Kā jums avokādo? Nu, es nezinu, cik viņš liels ir. Cik smags, es nezinu, nu, viņš ir smags. Maybe 2 kilo? Maybe 2 kilos is, yes? Dragon fruits. Par šo augli ir īpaša leģenda. Izstāstīšu kaut kad. Pomelo. Lūk, pomelo roka. Pomelo ir visdārgākais. Nu, tā tas izskatās. Thank you. Заберем помelo, или не хочешь? Nu, šāds maksā 50, viņš ir visdārgākais. Visdārgākais. Kā viņi iepako augļus un pārdot. Āboli ir arī, nu, dārgi. Un šī ananās. Nu, ja jūs esat pamēģināt šo mazo, šis skaitās liels. Šis skaitās liels, ir vēl mazāk. Nenormāli saldi. Es viņus ēdu ar ūdeni kopā. No tā. Un kā jūs domājat, ko tur dara? Tur vienkārši skatās televizoru, kamēr mamma strādā. Spēļmantiņas, ventilators, atpūtas zona. Tālāk ir tas zelta trīsstūrs, ko es teicu, ka 3 valsts savienojās. Punkts, kur 3 valsts kopā. Šeit laikam ir ekskursijas. Ekskursijas un kaut kāds piemineklis, kaut kas tāds. Bet, nu, nākošajai reizei, ja nu atbraucam, nebūs ko skatīties savādāk. Nākošajai reizei būs, kur aizbraukt. Un kas te ir? Te ir šādi elektromobīļi. Elektromobīļi, da? Kaip думаешь? Šādi elektromobīļi pārdodas. 400 000. Šitas 500. Mango, ko mēs nopirkām, mēs ienācām viesnīcām un izdomājām, ka mēs iesim virtuvē paprasīt šķīvi un nazi. Jo mēs domājam vēlāk numuriņā sagriezt. Protams, viņi atņem visu to maisu un paprasīt, cik jums vajag sagriezt un notīrīt. Vēl ir jāpierod pie visu šitā. Tāpēc, ka es negaidīju, ka manā vietā kāds kaut ko tādu darīs, jo tirgu pārdod sagrieztas. Bet es sagrieztas negribēju, es gribēju pat izvēlēties. Cilvēki pamet visu savas darbības, aizgāja griezt man mango un pateica, ka mums atnesīs šeit. Mēs varam pasēdēt, atpūsties, ka viņi mums viņas atnesīs. Welcome to Thailand. Ja jūs domājat, ka viņi mums paņēma un vienkārši iztīrīja, nē. Viņa paņēma, iztīrīja, ietina plēvē, pielipināja 2 dakšas, lai ērtāk ir uznest. Nu, man, protams, atkal nav ko teikt. Virzamies naksnīgā pastaigā. Un šeit visa dzīve tikai sākās, un mēs ejam taisīt eksperimentu paēst uz nakts tirgu. Kokos riekstā iekšā glaznojums. Un vēl šeit. Un vēl tur, un tur, un tur.
kokosa. Tas ītas. Arī ļoti iespaidīgi. Wow! Glāzes no kokos rieksta. Cik tāda viena maksā? Tāda maksā 200. Naturāls materiāls. Oj. Lūk, ļoti interesanti, ļoti viegliņas. Izrādās, tas ir no bambus, nevis no kokos rieksta. Bet, nu, viņas var, es nezinu, cik viņas var, ļoti viegliņas. Jā, jāapdomā. Pat cik mums ir rokas bagāža. Man ir 3 kg, kur ir ziemas kurtkas un 2 pāri botas. Piotram ir 5 kg. Vēlāk pateikšu, kam būs interesanti, jo es uzrunā, kādā veidā ceļoja tik maz bagāžu. Ļoti jauks smaržo, bet man liekas, šie ziedi ir fantastiski. Tātad viņš paņem apkārt ielē balto krāsu un pēc tam ar šprici veido šos krāsas salikums. Viņš pludina krāsu. Varbūt jūs esat redzējis, ka želejā taisa. Un šāds vāciņš nāk virsū apgleznots. Šis liekās virsū šim. Nu, ļoti atsaucīgs saimnieks tāds. Un, ja jūs kādreiz būsiet, atcerieties Bugudeņu. Lūk, arī viņš pēdējās 5 minūtes skatās futbolu, ja? Veikals ir jau slēgts. Viss jau ir novākts. Un pārdevējs stāv un gaida, kamēr mēs aiziesim, jo viņš saprot, ka skatās futbolu, viņš ir atstājis pat ieslēgts ventilators ārpusē un gaida, kad viņš beigs skatīties, lai var nodzēst gaismu un iet mājās. No 6 šeit atverās. Labā kreisā pusē viss ir ēstuvs, cilvēki pasūta ēdienu, sēž vakarā, komunicē un ēd. Un tālāk šeit ir tirgus. Nu, aptuveni tik daudz pasūtījumu zupu gaida, aptuveni tik daudz ir cilvēku. Stāvējam kājās, kamēr atradām vietu. Ja jūs redzat, apskatīties, cik ir cilvēki. Nu, mēs pastāvējām 10 minūtes kājās, kamēr dabujām vietu aizmugarē. Aizmugarē man jau ir draugs uzradies. Nu, tādu viņi te jātur cilvēki ir, jā. Viņiem patīk dzīvot, patīk baudīt dzīvi, gaida savu ēdienu. Redzēsim, ko mēs sākam testēt. Man ļoti interesants maiciņas. Man ļoti uzrunāja šī. Šis ir sveiciens manam draugam vienam, kurš ir ļoti līdzīgs šim. Dažādas apbrukas, ļoti interesants. Karte. Šāda. Šeit pārdod arī gleznas.
Kā jums patika vakara tirdziņa priekšnesums? Vienkārši pie kafejnīcām notiek viņiem šādu muzikālu uzvedumu. Tas ir vienkārši tirgus, kur visi sēž. Kurš skatās futbolu, kurš dēļ. Tell me that your sweet love has died. Don't look the right snow. With some music on the summer snow. Baby, we got to press to go. I hope you understand. You think about this all too long. Never felt fear with my storm.